Change no fucking blouse, oh. Bitch, I make it rain, y'all. You need that. They wanna know a thing about you. You still that. Did I really just forget that? Shit, the gun bus. Ooh, shit, the gun is polite, Goran. When I popped off, then you gave me just a little bit of lunch. Baby, so cold, he from the nuts. Oh my god! Terminator! Bro! No, nahuj! Blood Armors! Was at this moment that he knew he fucked up. Hey, to this! Hey, this is super strong, блядь. The loot lava episode. Es aiztaisu, es paskā aiztaisu ciet. Pimps! Tas jau bija speciāli tā taisīts. Ā, tas taču bija speciāli. Es domāju no priekšas, tipa, tur mums pizdā, bļaģi. Kas nāk? Oi, šitais var sūdīgi beigties. Man prognozes nomirš, bet tikai bombs. Creeper. Oh, man. Man liekas... O, bļaģ! Bļaģ, kas to... Kas pa huiņu, bļaģ? Kur es... Es tev vēl iesitu, bļaģ. Pimps, bļaģ. Kas pa sūdiem, bļaģ? Viņš bez sagaidu un uzsprakst, nabaks, bļaģ. Kruvaks. Tu man pasak, kur palika portāls. Ko man dīras? Nē, dīras man! Kas nāku ir jādara? Jums ir tikko nodrāzies ar vecēm, sasvīm, netīrs, lipīgs lops un pat taisno lecis, bļa, jūrā iekšā kopā. Varbūt pat! Tu pat nepabeidz, tu vēl ir šā un kopā lecies. Un kā var krīt, mēģina noteikt. Pīcīts version 2. Blī, man liekas čist. Čist jau ir. Ai, bļaģ!